Labrīt! Lielajā mūzikas pasaulē sevi pieteicis tikai pērnā gada pavasarī. Šorīt jaunais latviešu popmūzikas mūziķis viesojas pie mums. Šorīt tātad Niklās, bet viņš nav viens. Ar viņu kopā arī Sigvards, Rūdolfs un Artūrs. Labrīt, puiši! Labrīt! Niklās, mūzika ar tevi ir kopš bērnības. Kā tu pats raksturotu šo te ceļu uz mūziķa karjeru? Ceļš bijis dažāds, es teiktu, tiešām no bērnības, tā bija mūzikas skola, un tad kādu laiku bija pauze, un tad atkal bija radošā darbība, un tad nopietnāka, tā kā viņa bija tādas augšas lejas, bet es domāju, ka viss noteikti tā kā tam ir jānotiek. Bet esi apguvis arī jūras skolas tā kā akadēmiskās zināšanas, Jā. Bet tie jūras plašumi tomēr nevilina. Nē, viņi, diemžēl, nepievilināja. Pamēģināju un daudz ko arī apmēģināju, daudz ko esmu pamēģinājis, bet jā, tā māksla tomēr bija tuvāka par vēstu. Šobrīd sevi esi atradis mūzikā. Jā. Kā ir komponējot jaunu skaņdarbu? Pirmie ir vārdi vai tomēr mūzika? Kā, kuru reizi patiesībā? Tieši šai konkrētai dziesmai tās tie sākumā bija vārdi. Pēc tam tā bija mūzika, citām dziesmām tā ir mūzika un tie ir vārdi. Tas ir atkarīgs, vai citreiz tā ir puse mūzikas un puse vārdu, un tad pareizi nāk klāt. Tā kā, nu jā, tas ir tāds atkarīgs no situācijas. Jā, un jau pieminēju, tev tā tad jauns skaņdarbs, Laumiņu nakts. Kāds ir šīs dziesmas vēstījums? Dziesmas vēstījums ir, nu, attiecīgi par to, ka man tiešām bija sajūta vienā naktī, kad kāds skatās uz mani, un varbūt kādam arī citam ir tāda sajūta kādreiz, un es patiešām, es domāju, kas tas ir, kāpēc mums ir tāda sajūta, un tad es iedomājos par Laumiņām, un tā bija tāda maģiska nakts, un dziesma principā par maģiskām naktīm, par Laumiņu naktīm, tā kā nebaidāmies viņas saukt par Laumiņu naktīm, un jā. Un kas varbūt ir tās lietas, kas iedvesmo radīt jaunus skaņdarbus, tā kā mūzikas pasaulē esi tā nesen iekāpis, kas tev iedvesmo? Noteikti paša personīgā pieredze, ko gribas nodot citiem, un varbūt citi var, nu teiksim, arī, kā teikt, to savienot savās emocijās un ar saviem kaut kādiem stāstiem nodot to pieredzi, emociju, un daudziem cilvēkiem mūzika arī palīdz, tā kā es ceru, ka kādam palīdz, man mūzika patīk, un pa ceļam vai mājās klausoties, vai naktīs, Laumiņu nakti, piemēram, jā, tad, nu, jā, tā. Un šim skaņdarbam ir tapis arī video, kā noritēja varbūt tas filmēšanas process? Jā, video ir tā, ka video ir teksta video, par ko man jāapsakās Dvin Production, un tiešām ļoti joks video, arī tāds maģisks šai dziesmai, mēs pat tādu vairāk maģiju liekam klāt, un jā, viņš ir teksta video, var noskatīties, bet viņš noteikti nebūs garlaikots, būs daudz krāsas, un viss parun ap visumu un Laumiņām vispārēj. Un arī šorīt mums būs iespēja iegrimt šajā maģiskajā Laumiņu nakts priekšnesumā, kuru tūlīt pat arī dzirdēsim. Jā, un vēl es gribēju piebilst, ka ne tikai šorīt, bet arī 10. Februārī Vārmes pamatskolas zālē būs arī mans koncerts. Asmiņas vakarā, kurā es dzirdēju gan Laumiņu nakti, gan arī citas izdotās, neizdotās dziesmas, tā kā gaidīšu visus ciemos. Bet šorīt Laumiņu nakts Latvijas televīzijā Rīta Pandrāma. Jā, lai skan! Stēles dēgats, naktī stādina lējējus un skrējējus. Dienā ar naktī uz mākoņu lakts, šis sarkanās acīs ir Laumiņu gala tiecas, cilvēks laimē, kā zāle liecās. Kas tā vienmēr laimi, tiek pārakstīts akts, kristāli glāzē līst, Laumiņu nāk.
Paldies par šī rīta priekšnesumu un lai jau esošajām dziesmām tad pievienojas vēl kādas jaunas kompozīcijas. Paldies.